Tā tēza par anotācijām un ietekmi uz valsts budžetu man ļoti patika. Es vienmēr domāju, ka tas ir finanšu ministrijas uzdevums. Bet kā lai jums to pateikt? Jums ir ļoti pareiza piezīme par anotāciju, bet man šķiet, ka man ir nepareiza anotācijas sadaļa, ja es tā drīkstu pateikt. Nu, vismaz no mana darba raugoties, un es domāju, ka nevalstiskās organizācijas man lielā mērā piekritīs, ka lielākā daļa anotāciju ir sastādīts nepareizi no tā viedoļa, ka nav izvērtēts attiecīgā tiesība akta atbilstības atversmē un citiem standartiem. Ne jau arī, bet pirmkārt. Es vispār nesaprotu, kā tiesības saks var vērtēt ietekmi uz valsts budžetu. Pie visas manas izpratnes par šo institūciju es tagad cenšos saprast, kur jums pirmkārt būtu pilnvars, otram kārtam būtu kompetence to darīt. Bet nu, es varu arī kļūdīties. Vienīgais jūs varu tās viesmēļas aizvest tiem ieslodzītiem. To jūs varu darīt, manuprāt. Ļoti labi. Bet pirms mēs sākām runāt par, varbūt, par to, ko jūs varat mainīt. Man vispār patīk tā, tās vienmēr mūsu sarunas sākās ar to, ko mēs varam mainīt esošajā institūcijā. Pirms mēs kaut ko salaužam un izmainām, varbūt var padomāt, kā var nu, izmantot to, kas jau ir. Un varbūt jūs varat pakomentēt, kā jūs varētu dabūt, nu, ja es tā varētu pateikt, pacelt no ceļiem šo institūciju, tie tādas kapacitātes, pie kuras viņi tagad ir. Es mazliet gribētu vēl tomēr piebilst pie anotācijas sadaļas. Es neminēju, ka tiesības sargam ir tiesības ietekmēt šo te anotācijas sadaļu, kas ir, kas ir finanses. Jā. Tātad es minēju par to, ka tam ir jānorāda. Ja tiek virzīta tā vai cita tiesība norma, ir jāparedz mehānisms, kā tas darbosies dzīvē. Kas būs tās institūcijas, vai viņam pietiek kapacitāte un finanšu resursi, lai nodrošinātu šo visnotaļ svarīgo tiesību normu. Jo valsts pārvaldes iestādes viņas darbojās atbilstoši savam budžeta iespējām. Tā ir viena lieta, jā, diemžēl tā tas ir. Nevis cilvēku tiesības ir pāri visam, bet sanāk, ka šobrīd ir budžets pāri visam. Un kādas ir šīs budžeta kapacitātes iespējas, tā arī tiek nodrošināt šīs te normas. Faktiski tā tas ir dabā. Jā, svarīgi būtu, lai tiktu apvērts pilnīgi visas jomas un šīs te normas, kas ir, kas tā kā no formālā viedokļa pastāv, lai viņas arī nu, tiktu nodrošināts un realizēts. Tas bija tas, kur es minēju, un es redzu šo te sadarbību, tie ir ar nevalstiskām organizācijām, kas ikdienā nodarbojas ar tiem jautājumiem, tas ir viens, otrs, tātad jau konkrēti izskatot jau nu, iesniegumos fiksētās šīs te problēmas. Turklāt, mīnot sabiedrībai par tām problēmām, ar ko ikdienā tiesības sargs nodarbojas, faktiski, lai būtu tāda operatīva rakstura informācija, ka patreiz tiesības sargs strādā pie tāda un tāda jautājuma, kas skar tādu un tādu šo te cilvēku tiesību pārkāpumu jomu vai kā citādi. Un, otrs, tad būtu jābūt šeit atgriezniskajai saitei par rezultātu. Nē, tas jautājums bija nošteikti Reinskons. Jūs zināt, tā situācija pašā tiesības ar birojā ir nav laba. Jā, ņemot vērā tām attiecībām gan... cilvēkiem, kas ir aizgājuši no darba šiem dēļ. Un te celstiem, kas ir pazaudēti. Ko darīt, lai vispār šīs institūcijas spētu darboties cilvēku dēļ? Jā, gan no masu mēdījiem, esmu iepazinies, ka ir bijuši šīs te problēmas ar tiesības, gan arī valsts kontrolas atzinumā, kur ir, nu, diemžēl jāsaka tā, ka, kas man likās absurdi, ja, ka tā var vispār būt, kad tiek fiksēts, ka ir šīs te nu, diskriminācijas pazīmes tiesības ar biroja attiecībā uz darbiniekiem. Nu, manuprāt, pirmais ir iepazīties ar to situāciju, jo no tiem materiāliem, kas ir pieejami, publiski pieejami, nu, nav īsti skaidrs, kur tad ir tā, nu, tā sāpa, pamatsāpa. Faktiski tas nozīmē to, ka būtu jāstrādā katru šo darbinieku individuāli, jāsaprot tātad, kur ir veidojusies tā plaisa, kur ir veidojusies tā problemātika, un attiecīgi meklējot šo te risinājumu, kā saliedēt. Jo tiesības sargs, tas nav kaut kāds 39 tikai juristi, kas praktizē savā kaut kādā konkrētā jomā. Tā ir komanda, kas kopīgi darba rezultātā nu, nodrošina vai sekmē šo te cilvēku tiesību ievērošanu valstī. Un, nu, manuprāt, ka pirmais, tad tas ir nu, tieši labs mikroklimats, tad tiesības ar birojā,
Un kamēr nu, tas netiks ievies, netiks panākt, man, manuprāt, nu, grūti būs runāt par kaut kādiem nu, ļoti, ļoti pozitīviem rezultātiem. Tagad aiziesiet, mēģināsiet runāt, mēģināsiet saprast, kas noticis un kāpēc? Nu, no malas to ir grūti izdarīt, nu, faktiski neiespējami. Ja mēs runājam par kapacitāti, tad par kapacitāti droši vien var runāt divos aspektos par personālu un, teiksim, par finansējumu darbībai. Ja mēs runājam par personālu, tad nu, neapšaubāmi ir skaidrs, ka viens no pirmajiem uzdevumiem ir izveidot šo vienoto komandu. Un tas nav tik viegli, bet ja mēs runājam par kapacitāti tādā kontekstā, kā Inga Reine runāja, tad es saprotu, tas jautājums bija lielā mērā arī par to, kā panākt augstvērtīgu rezultātu no tā, no tiem cilvēkiem, kas tur ir. Manuprāt, tas ir iespējams, jo tie cilvēki, ar daļu es esmu strādājis, daļu es esmu redzējis kā studentu, studentus, viņiem jau izglītība ir, nav jau tāda problēma. Tāpēc, manuprāt, tas, kas ir svarīgi, ir tiešām plānot, virzīt šo darbu, nospraust konkrētas prioritātes, mērķus, un tālāk jau, tad, teiksim, sadalīt cilvēkiem kompetences un likt aktīvi darboties.